Dāvināsim nākotnes diškokus mūsu Latvijai. Ar šādu aicinājumu pie sabiedrības griezusies Kalsnavas pagasta eksperimentālā dendroloģiskā dārza Igaijas saimniece un Ainava dārzniece Aija Kaškure, mudinot apzināt ceļmalās esošos topošos diškokus, kuru augšana kādu iemeslu dēļ ir apgrūtināta. Uz šo mudināja tas, ka esošie diškoki, kuri it kā ļoti labi apzināti, ja, bet dažādu iemeslu dēļ iet postā aiz vecuma, kā piemēram netālu no pļaviņām, ka braucam pa labi. Ja? Vai arī šīs te pat diškoks no šīs vietas redzamais, kur pirms 25 gadiem izraktais dīķis mainījis gruntsūdeņu līmeņus, un tāpēc iet postā, un tas vairs nekādi nav glābjams. Šādi koki vēl ir mums rokā glābjami. Aicinot Talkā Bērzonas pamatskolas skolēnus, kā pirmais glābšanas darbiem tika izraudzīts ozols, kas auga autoceļa Madona pļaviņas malā, un kura apkārtmēr šobrīd sasniedzis 3 metrus. Šim kokam ir apmēram 120 gadu, ja? Mēs nezinām, kas to ir stādījis, un droši vien neredzēsim arī, kad viņš aizies nu, citā pasaulē. Ja? Bet to, ka tas vēl vismaz 300 gadus var priecēt visus tos, kas brauks pa šo ceļu, tas ir pilnīgi noteikti. Lai labāk izprastu diškoku nozīmi un patiesi ieinteresētu bērnus, iesākumā dārzniece Aija tikās ar skolēniem skolā. Mums pastāstīja tādu kā prezentāciju un parādīja attēlus, kur vēl ir dižo zoli, kuri būtu tā kā jākopi un tā kā, lai viņi paliek. Un šeit darbojoties, kas tad bija tas grūtākais vai interesantākais? Grūtākais bija to zarus nēsāt, bet interesantākais bija viss process, ka tu kaut ko dari un pēc tam, ka tas dižo zoles augstu, tad būs prieks. Kā stāstāja Kaškure, skolēni ar deksmi devušies ozola klāpšanas darbos, sākotnēji atzīmēta teritorija, kas jāattīra no apkārt esošajiem krūmiem un kokiem, kas traucē ozola augšanu un veidošanos. Te lieti noderējušas arī skolā tikšanās laikā gūtās zināšanas. Mani uzrunāja šādi koki bērnībā un šādi labi skolotāji. Un es ceru, ka viņu bērni un viņu uz kokiem skatīsies citādāk drusku, ka viņi to būs atbrīvojuši un būs mazāk vandālismu un tam līdzīgu lietu. Bērni galvenās lietas dzīvē iemācās praktiski darot. Un tagad mums ir jāsaprot, ka mums ir jāsaglabā viena no mūsu pamatvērtībām. Tā ir daba, tie ir mūsu dižo zoli. Jā, lai viņi būtu diži, tad mums šodien jau jādomā par to, kādi viņi būs nākotnē. Talkā nākuši arī Bērzonas komunālā dienesta darbinieki, sasmalcinot un pirms tam izzāģējot zem ozola vainaga esošos krūmus un kokus. Zemākus krūmus var atstāt, bet tā kā zemākie krūmi šeit bija lazdas, tad nav ko atstāt. Nav jābaidās par to, ka tur sāksies izskalošanos, jo no katras nozāģētas lazdas jau šo pašu rudeni jābūs augšā metrs pusotra atvases, kas dos lapas dos saldot rūdu un atkal barību. Īpaša vērība jāpievērš arī ozola vainagam, tādēļ Talkā tiks aicināts arī certificēts arborists. Ozoli, tikko viņu vainagā ieaug citi ātraudzīgie koki, bērzi, apses, alkšņi, tur sāk sausēt zari. Dažkārt pat paša ozola zīle, tāds, kas izaudzis no zīles, jau arī bendē vecītim dzīvi un nervus, un zari sausē, un līdz ar to rodas trupas, pūves un mūšs samazinās. Un ja mēs to saulēcīgi pamanām, kā šajā gadījumā vēl, ja, tad viss ir kārtībā. Redzot sakopto ozola apkārtni, prieks par paveikto ir gan pašiem bērniem, gan pagasta ļaudīm. Kā liecina Bērzonas piemērs, ir vajadzīgs iniciators, un tad darbi sokas. Manuprāt, tas ir pats vairākais, kad cilvēks bez finansāla atbalsta no kaut kādas malas ideju, tiek virzīt un viss notiekās. Pat cik šie resursi nebija milzīgi vajadzīgi, lai to izdarītu. Te ir bērnu darbs, AIS ideja, AIS organizēšana, visi, nu nedaudz mūsu komunālais uzņēmums, pat cik bija jāpazāģē kromiņu, melnzēm jāpēvēt. Bet tāda akcija noteikti varētu veikt daudz kur, daudzās vietās. Vajadzīja tikai griba, ideja AIA ir. Un pārējais ir gribēšana. Es domāju, ka šī akcija turpināsies, jo bērni pastāstīs skolā visiem pārējiem, mums ir tāda doma un vecāku sapulcē, un tad mēs šo akciju pārnesīsim tālāk uz savām ģimenēm, draugiem, radiem un, protams, visā Latvijā, es tā ceru. Ja arī jūsu ceļa malā vai saimniecībā, meža malā kāds topošais diškoks, Aija Kaškure ir gatava dot gan padomu, gan pati doties palīgā. Nešaubīgi no 7 rītā līdz 11 vakarā. Telefons 29 277 393 vai internet e-pasta adrese aija.kaskure@inbox.ar. Cik varēšu, palīdzēšu, gods kalpot. Informācija par akciju un Ainava arhitektes Aijas Kaškures koordinātes atrodamas Madonas noda mājaslapā.